jau rītdien Rātslaukumā, turpat Rīgas pašā sirdī varēsim dzirdēt ar pamatīgu motoru dārdoņu, jo tur VRC puiši parādīs arī savu starta uzrāvienu, kas ieskandinās tādu pusotras nedēļas kārtīgu posmu, ar ko Latvija debitēs VRC rallijā. Pirmoreiz Latvijā norisināsies vispār pasaules čempionātā posmas, un galvenais šī te Latvijas rallija rīkotājs Raimonds Troš, kurš nu, gadus 15 Šķiet, ka esi jau rīkojis rallijas un sapņojis par to, ka tas varētu beidzot tikt, notikt Latvijā. Raimond, kāda šobrīd ir tā sajūta, ka tūdaļ pats būs? Rīga nekad nav gatava, bet vai VRC rallijas gatavs? Zini, sajūta ir tāda, es tā viegli vibrēju visu laiku. Vibrēju no atbildības līmeņa, no adrenalīna, kas manī dzīvo, un no tā viss, kas mums vēl ir priekšā, un kāds eksāmens mums jānokārto. Pareiz tu minēji, 15 gadus atpakaļ mēs aizvadījām mūsu pirmo organizēto sacensību. Kopš tā brīža mēs esam krājuši pieredzi, audzējuši komandu un pa solītim teiksim, tā būvējuši Latvijas vizītkarti šajā Startautiskajā automobiļu federācijā. Tas viss ir rezultējies pēc šiem daudziem gadiem šajā pasākumā VRC posmā Latvijā. Un, darba vēl ļoti daudz, atbildot uz tavu jautājumu, vai ir visi gatavs, un cilvēki ir šobrīd ārā, un ļoti daudz cilvēku šobrīd strādā pie visa un būvē visu, un es vakar biju arī izbraucis daļu no ātrumu posmiem, un ceļi ir fantastiski, un tā atmosfēra, kas šobrīd sāk augt un būvēties, ir neaprakstām. Ja mēs tagad esam jau vairākas reizes rīkojuši RC posmu Liepājā, un tagad VRC, ar ko atšķirās VRC rīkošana no ERC, no Eiropas čempionātā posma rīkošanas? To tā īsi pat ir grūti aprakstīt. Tā atšķirība ir tik ļoti dramatiska un tik ļoti savādāks ir tas pasākums, ka tas nav tā, varbūt, nezinu, divreiz garāks vai divreiz sarežģītāks. Tas tā nav, tas ir nesalīdzinām, varbūt kaut kādos absolūtos skaitļos runājot tādai sapratnē, piemēram, Eiropas rallī čempionātos mums faktiski policijas iesaisti mums palīgākā organizatoriem gandrīz nevajadzēja, tad šobrīd mums četrās dienās būs vairāk kā, ja nemaldos, 100 ekipāžu palīgā, lai mēs visu to menedžētu. Mums ir 7 helikopteri, mums ir lidmašīna, mums ir tūkstošiem cilvēku, kas pie tā strādās, tā kā tā atšķirība ir tik ļoti neaprakstāma, un mūsu operāciju plāns, kurš ir tā virspusēja apraksts katru funkciju un katru tādu pasākuma, teiksim, sastāvdaļu, ir uz 404 lapām. Un tas tikai virspusēji. Un tā kā to atšķirību izstāstīt ir ļoti grūti. Galvenais jau līdzstājiem ir tā motora rūkoņa. RC, pie RC rūkoņas Liepājas rallijā visi jau pieraduši. Salīdzini, cik daudz jaudīgākas ir VRC mašīnas nekā tās, ar kurām brauc Eiropas čempionātā? Nu, tās ir krietni jaudīgākas. Teiksim, tā nav maza atšķirība, tā ir ļoti, ļoti būtiska atšķirība. Un VRC čempionāts pastāv nemaldos 52 gadus, un šī brīža VRC automašīnas ir ātrākās, kāds vēsturiski vispār ir bijušas pasaules čempionātā. Un tas vien kaut ko izsaka, un šīm automašīnām ir virs 500 zirgspēkiem jaudas. Un tas ir, ja mēs agrāk rīkojām rallycross biķerniekos, kur ar šo jaudu bija jānobrauc 6 apļi, tad šiem ceļiem ar šādu pašu jaudu par koplietošanas grants ceļiem ir jānobrauc 300 km. Tā kā tā atšķirība ir tiešām dramatiska, visas aerodinamikas un griezes momentu vispārējais. Nu, tās mašīnas ir tiešām radikāli savādākas, un tā sajūta, ka tu stāvi ātrumposmā un skaties, kad neticās savām acīm, kad tas vispār pakļaujas kaut kādiem fizikas likumiem. Es jau pieminēju to, ka rītdien jau pie Rātslaukuma būs starta rāvienu un tālāk arī pārbrauks uz AB Dambi. Dalībnieki, tur būs redzama īstā VRC mašīna? Jā, tad rītdienas pasākuma mērķis ir viens. Visiem interesantiem mēdījiem, mūsu partneriem, skatītājiem, faniem satikt latviešu ekipāžus un apskatīt viņu automašīnas. Un būs arī Mārtiņas Eska VRC automašīna. Un šis laikam šajā te nākamo dienu ciklā, kas norisināsies, ir laikam labākais moments, kad sastapt latviešu sportistus, parunāties, dabūt autogramu un safotografēties ar automašīnām, tāpēc, ka pēc tam sāksies tāds ļoti liels cikls, sevišķi sportistiem ļoti garas stundas, un viņas faktiski tādā mierīgā stāvoklī satikt būs diezgan neiespējami, tāpēc ir šis te pasākums, kurā automašīna varēs tiešām safotografēties, apskatīt, un tūmā klātienē, jo RC automašīna ir ārkārtīgi iespaidīga. Un tieši tā, kā tu minēji, pašās pasākuma beigās, tuvāk jau 8, mēs tam pasākumam iedosim tādu skaņu, tādu starta šāvienu, jo mēs būsim uzbūvējuši tādu imitētu ātrumposmu startu, kur visas Latvijas ekipāžas faktiski paņem starta momentu, un tā skaņa
ticiet man, būs diezgan iesvaidīgi. Kad ierodās visas lielās pasaules zvaigznes? Varbūt jau visas fūrītas ar mašīnām un visu apkopošo personālu jau ir klāt? Jā, mums ir ļoti daudz komandu jau ir klāt ar savām automašīnām vispārējo, un tā intensīva viņi sāk lidot iekšā šonedēļ, faktiski jau tuvākajās dienās. Tas, kas, ko mēs ievērojam pēdējās dienās, faktiski ir, ka visas komandas maina savas rezervācijas un sāk ielidot divas līdz pat četras dienas agrāk, kas ir interesanti, jo tas viss bija jau, teiksim, tā sarezervēts krietni laika, bet šobrīd visi lido ātrāk un ir daļa komandas, kas paliks ilgāk, lai apkalpotu savas automašīnas pirms tās tiks izsūtītas uz nākamo posmu Somijā. Tā kā tas kopējais laiks, ko viss šis te ceļojušais cirks pavadīs Latvijā, tas ir ļoti iespaidīgs. Mums titulu bildē, ka mēs sākām interviju, bija Ots Tanaks, bijušais pasaules čempions, igauņu labākais rallī pilots, viņam bija šaušalīga avārija ERC, Eiropas rallī čempionāta posmā Igaunijā. Kāda ir viņa gatavība? Viņš būs Latvijā vai diemžēl nē? Nē, būs. Mums nav neviena ziņa, ka mums kāds būtu atteicies vai nebūtu. Un šī avārija, viņa, protams, vizuāli bija ļoti iespaidīga, bet šīs te mūsdien ir cevišķi vērcē automašīnas. Nu, ja tie, kas redzēja video, saprot, kad tur auto izskatās, ka tur laikam maz palicis pāri, bet šis te karkas, viss tā uzbūve un drošības sistēmas ir ārkārtīgi augstā līmenī. Čaļi izkāpa, aizgāja prom no automašīnas un būs gatavs startam. Un viņiem ir noteikti Hyundai rūpnīcā, ir nākamās mašīnas rindā, kurā viņiem kāpt. Viss būs uz startu. Un par to runājot, nedrīkst nepieminēt, ka mums ir visi ātrākie šī brīža pasaules čaļi. Gan VRC kategorijā, gan Rally 2 kategorijā, tā kā tā kvalitāte ir, mēs paši, ja tā ļoti godīgi, pat neekspektējam, ka pie mums būs Sebastiens Ožier. Un viņš ir klāt, un viņš būs Toyota rūpnīcas komandas sastāvā, tā kā dalībnieks sastāvs ir unikāls. Visam pāri, protams, Mārtiņa starts. Protams, un visam pāri arī tas, ka sacensības būs vērojamas arī biķernieku trasē. Pats jau pieminēja rallycross. Rallycross vienbrīd popularitāti ieguva to, ka tas ir noteikti trasē un viss var pārdzēt. Tad rallija arī viens no posmiem būs turpat biķerniekos. Un būtībā tu vien pēc otra varēs redzēt visu šīs pasaules zvaigznes. Jā, tieši tā. Mūsu pasākums dēļ tā, ka viņš ir ļoti garš. Un tik ļoti plašā Latvijas teritorijā, faktiski tik daudz iespēju, kā apmeklēt šo te pasākumu, sākot no ar kājām aiziet līdz Rāclaukumam un redzēt šo te atklāšanu, gan arī rītdienu pasākumu, iekāpt trolejbusā, aizbraukt līdz biķerniekiem, apskatījies ātrumposim. Mēs paviesosimies ar šīm te mašīnām faktiski visās pilsētās, Tukumā, Talsos, Kuldīgā, Liepājā, kur arī cilvēki varēs iznākt ar kājām ārā. No Tukuma ātrumposim var aiziet ar kājām, Talsos mēs izbrauksim cauri pilsētai, Liepājā būs pilsētas ātrumposim. Tagad tā gama, ko var apskatīt šie pasākumi ietveros, ir ļoti plaša. Un es noteikti, tas, ko es tiešām iesaku, biķernieki, jā, būs ļoti labs ātrumposums un, teiksim, tāds ļoti labs šov elements, kur jūs tās VRC automašīnas redzēsiet ilgu laiku pie savām kājām, faktiski. Bet es noteikti iesaku aizbraukt uz kādu no grants ātrumposumiem, tāpēc, ka šo automašīnu potenciāls un tas īstā būtība esence ir redzama grants ātrumposmēs, kad viņi neticama ātrumā milzīgās sānslīdēs brauks ar to grants segumu. Un tas ir tas, kas ir visi iespaidīgākais, pilnīgi noteikti. Raimond, paldies par rallijas svētkiem. Ļoti daudz darba noteikti tev vēl ir jāpaspēj izdarīt līdz rallija beigām. Fantastisks svētki tiešām gaidām ir Latvijā jau. Jau ar rītdienu īstenībā sākot ar šo te mazo šoviņu pie Rāclaukuma, pēc tam arī visu nākamo nedēļu, visas pasaules zvaigznes.